Tā, labi, mēs skat ārdam ārā. Nesaglabāšu neko. Nav nekāds redzības. Tā, kā mēs viņu ārdam ārā. Es te nuņēmu nostitāt iekšā. Nu, labi, ir. Jā, labi, izslēdzam bišķi čarašu. Ar ne, bišķi bakas tā. Es tas skatās, kā labāk mums ārdīt. Labi, ņemsim priekš magnētus ārā. Mēs krevīts vaļā. Man vienkārši kastīt, kurās viss detaļas vienkārši liek, bet nu. Tā ir garās krūvīt. Jā, šitā ir garāks krūvīt, nekā parasti. Jā, diezgan stingrs monēts. Šis Samsung disks. 160 GB. Ā, šitā forša iznāca ārā. Es tur mocījos, nu. Ļoti viegli. Ļoti viegli iznāca ārā. Vispār pēc montāžu ideāli. Bet es viņu nevaru pats. Blin, nu. Tā, redzēt, tā. Kas mums te ir? Nu, stingri. Diskan ir. Vispār liela magnēta arī. Redzēt, nu, grūti. Otrā pusē nav magnētiski ciet. Otrā pusē atver to dzelzi. Tas dzelzs netrazāja lauku. Īstenībā. Jucīgi. Ciet dzelzs te. Dzils, nu, bet šitā viņš tā ņemās klāt. Jūcīgi. Izstrādājuši īpatnē. Un, laikam, pielīmēt. Nu, labi ir. Mēs varam mēģināt uzlikt atpakaļ. Tā. Es pār nevaru. Tāpēc jā, labi, ok. Tas magnēti ir tīs stingri. Tā, galviņu kā mēs ņem ārā. Galviņu ņemam ārā. Šitos atņem, šitos nost. Vienkārši met visu ārā īstenībā. Te tos disks pārdot pa latu, 50 cm, nezinu, es viņus pa latu nepiektu. Nē, detaļas te ir kaut kāds, te ir dažos foršu, visās foršu detaļas. Kontaktiņš, labi. Tā, lai šito atskrūvēt, man vajag. Tas būs pa maz. Laika šitas jau. O? Super, skrūvīt tikai nāk. Nekur tāda nav bijusi, tikai Samsungos. Pārējiem kaut kādā. Vienkārši skrūvīt. Super. Ļoti viegli. Elementāri. Kontrolieris kaut kāds. Es pār viegli numaiņu galviņu īstenībā. Ja vajag galviņu numaiņu, ļoti, ļoti elementāri numaiņu. Tā. Tā, kas mums te ir? Šitas plīle ir. Tā. Nē, tas ir vēl mazāk vajag. Nu, šito es nepareizi viņēmu šitas.
vai par to var beigsim. Te viss nāk noskaist. Un te vēl šitāds alumīnijas kaut kāds. Ip nelīt. Arī redzi, ka ir Samsungam tā. Es patīk, es pirmo Samsungu, ko es sāku. Tā, šitam diskam man vajadzētu nākt nost. To visu pasaka. Ok. Super. Un tikai mēs ņemam tā, ka tas ir atskrēvātais vaļā. Es šo kontroli izmantošu, lai to motoriņu darbinātu. Tā, no tādu pilnīgi pagarinātiem šo platīti izmantot kā kontrolieru priekš motoru. Kaut ko vajag to motoru pielikt. Eksperimentējam kaut kādiem. Jā, iepastās, kas tur būtās var kaut ko frekvences pielikt tam kvarcam, ģeneratoru pielikt mainīgo, un tad varētu mainīt mehāniski apgrieziens. Bet viņš ļoti maz jātiks. Tāds motoriņš, redziet motoriņš, tā ir... kvarts, kur mainot, varbūt, ka var motoriņu mainīt pareizi. Bet iestās, īstenībā īstais motoriņu kontrolies šitas varētu būt. Tu ir, nu, redzētu, laikam, ka tas, kur te ir, šnāk, stieni, šito mikroschēmu aizi, šito mikroschēmu galvenais kontrolieris ir. Te viss diodas, visāds nāk diodas, tranzistors, jā. Tas pats galvenais kontrolieris. Šis kontrolieris priekš galviņas, šis kontrolieris ir, galviņai kontrolieris ir. Nu, galviņas vispār pats galvenais kontrolieris, SATA kontrolieris. Un tā ir atmiņa klāt, 8 megabaiti. 8 megabaiti atmiņa. Ja vai kaut ko ielikt 8 megabaiti čipu, tas gan, nu, lēni īstenībā. Tā ir, kur ir 8 megabaiti čips, var kaut ko izlodēt un pārlodēt, kam vajag. Tā detaļas vienkārši, tie ir kondiķi normāli, lielie kondiķi, rezistoriņi, visā domīgie. Šitais visi žodīgi, tā tāda, nu tāda, īstenībā nav nekāda jē, bet nu, kādreiz vien detaļa tikai vajag no šitās platītes, var izlodāt, izmantot, nav iepasot nekur. Viss ir. Un te ir kaut kāds sūts ir. Te ir kaut kāds skrač, nezinu pieši, kam tur ir. Un tāds dzelžs gabals. Durulminis varbūt tas ir, nu, iztās pēc durulminī, bet parāks maksā būt kaut kāds dzelzs sakausējums kaut kāds.